Re, viss ēters ir te! Protesti un brīdinājuma streiki šodien arī Latvijā. Lai atbalstītu streikojošos kolēģus, ap 500 mediķu šodien pulcējās pie Veselības ministrijas protesta akcijā par lielākām algām. Mediķi atgādina, ka ministru kabineta noteikumi paredz algām bija jāpieaug par 10% jau šajā jūlijā. Vairāk stāstīļa Kozins. Mediķi protests sākās ar nelielu gājienu no Ģertrūdes baznīcas uz Veselības ministriju, atbalstīt apmēram 100 streikojošos kolēģus. Šodien atnāca neatliekamā medicīniskās palīdzības dienesta darbinieki, ārsti, medmāsas, māsu palīgi un citi. Personāls sanitāri, māsu palīgi saņem algu, kura neatbilst tam, ko mēs darām. Jo mēs strādājam Jelgavas psihoterapeitiskā slimnīca, apstākļi jau no Kā saka, tu esi visu laiku kaut kādā draudēts, un samaksa nav tā, ko mēs gribētu saņemt. Mums patīk savs darbs, mēs izjūtam gandarījumu, bet mums neapmierina atalgojums. Mums nedara piemaksas, kas ir tad pieņemtas, tad noņemtas, mums vajag pamat atalgojumu, kas ir garantēts. Un to mēs arī šobrīd prasam. Apmēram 500 atnākušo protesta dalībnieku prasīja visiem mediķiem palielināt pamatalgas par 10%. Algu pieaugums solīts arī ministru kabineta noteikumos. Piemēram, 2022. Gadā valsts garantētajai ārsta mēneša vidējai darba samaksai bija jāsasniedz apmēram 2300 eiro. Mediķu arotbiedrība prasa, lai būtu 2048 eiro. Lai to realizētu, papildus būtu nepieciešami 30 miljoni eiro no valsts budžeta. Ja man piesauc Hipokrāta zvērestu, es gribu pateikt to, ka Hipokrāta zvērestā nav rakstīts, ka ārstiem ir jābūt nabagiem. Protestējošos uzklausīt atnāca Veselības ministrijas valsts sekretāra Indra Dreika. Viņa uzskata, ka lineāra atalgojuma celšana neko neatrisinās. Veselības ministrija kā politikas veidotājs uzskata, ka ar lineāru atalgojuma pieaugumu mēs nerisinām nevienu no tām problēmām, kuras mums veselības aprūpē ir. Mēs nedz vairāk piesaistām mediķus, nedz aicinām viņus atgriezties, nedz motivējam viņus augt, izglītoties. Tā kā šodien netika panākta vienošanās par streika komitejas prasību izpildi, 27. un 28. septembrī mediķi sola plašākas protesta akcijas. Ilja Kozins, Jevgēnija Kopalova, Dzintars Spriņģis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.